Re, viss ēters ir te! Labrīt par situāciju uz autoceļiem, tad šobrīd operatīvā informācija liecina, ka valsts austrumos, Latgalē un Vidzemē situācija pat laban pakāpeniski uzlabojas, bet valsts vidienē tāpat arī daudz vietu Kurzemē uz autoceļiem veidojas apledojums un vietām arī sniega sanesumi. Šorīt Latvijā debesis lielākoties ir apmākušās, brīžiem sniegs, stiprākie nokrišņi šobrīd koncentrējušies valsts vidienē un gaisa temperatūra Kurzemes vidienē un arī vietām Vidzemē pazeminājusies līdz -10 grādiem, Kurzemes piekrastē -1, -3, citviet līdz -4, -6 grādiem. Dienas laikā saglabāsies sals, valsts lielākajā daļā gaisa temperatūra būs robežās no -1 līdz -5 grādiem, bet Kurzemes piekrastē tā paaugstināsies līdz +1, +2. Diena lielākoties apmākusies, brīžiem gan debesis skaidrosies, tomēr ik pa laikam ir gaidāms arī sniegs, un līdz ar to arī dienā gan ceļi, tāpat arī ietves būs slidenas. Rīgā rīts dzestrs, šobrīd gaisa temperatūra -4. Dienas laikā starp mākoņiem uzspīdēs saule, nokrišņi nav gaidāmi, un dienā Rīgā gaisa temperatūra -2, -3 grādu robežās. Zemāk tā kļūs uz.